Re, viss ēters ir te! Izvērtēt līdzšinējos izdevumus un meklēt citus veidus, kā sasniegt klientus. Tie ir daži no veidiem, kā uzņēmēji Kuldīgas novadā centušies saglabāt darbību pandēmijā. Tradicionālajā gada noslēguma pasākumā uzņēmēji neslēpa, ka šoreiz izteiktā pateicība bijusi īpaši nepieciešama. Uz Kuldīgas novada uzņēmēju un amatnieku gadbalvas noslēgumu pulcējās tie uzņēmēji, kurus konkursam iedzīvotāji izvirzīja pērni. Pandēmijas dēļ aizkavējās gan ieteikto dalībnieku apciemošanu klātienē, gan arī iespējas rīkot noslēgumu pasākumu. Balvas tika pasniegtas 8 nominācijās. Skatoties statistiku un arī vērojot kaut vai ar šo konkursu, ir izmaiņas. Arī mums tikko ir informācija, ka viens no nominantiem ir mainījušies īpašnieki. Tā kā pandēmija noteikti ir ietekmējusi, prieks, ka lielākā daļa turpina strādāt. Mūsu uzrunātie uzņēmēji atzina, ka meklējuši dažādus ceļus, kā savu uzņēmumu noturēt pandēmijas radīto ierobežojumu dēļ. Pandēmijas laiks vispār lika aizdomāties, vai mums ir vajadzīgi tik daudz darbinieku, vai mēs kaut ko lieku daudz, ko esam darījuši. Nu, tādā veidā, ka esam sakārtojuši sevi vairāk un darba kolektīvs ir saliedētāks palicis. Bija laiks, kad mums lika aizslēgt uzņēmumu. Mēs atvērām internetu veikalu. Mēs atradām citu metodu, kā strādāt, attīstījām attālinātos pakalpojumus. Uzņēmēji, kuru darbība mērāma vairākos 10. Gadu, atzina, ka šobrīd viegli nav, bet pastāvēšanas laikā ir piedzīvoti arī daudz grūtāki laiki. Es atceros 2009. 10. un tos gadus, tad bija krīze. Jā. Būsim pilnīgi atklāti, ja šobrīd tomēr valdība regulē šo procesu un viņi arī atbalsta. Protams, mēs varam diskutēt, cik ātri, kam, cik daudz, ja mēs, protams, cīnāmies ar dažādām šīm aizlieguma formām, tas mūs iespaido, bet mēs redzam, ka gaisma tuneļa galā ir, un tas nav pretīm braucošs vilciens, ja tas ir kaut kas labāks. Uzņēmēji neslēp, ka izaicinājums ir arī panākt darbinieku vakcinēšanos pret koronavīrusu. Arī tur nākoties meklēt dažādus risinājumus. Mums vairs neietekmēs. Šobrīd mēs esam paņēmuši darbinieks rezervē. Šie cilvēki, kas aizies piespiedu dīkstāvē, visticamāk arī, ja viņi, teiksim, dažu mēnešu laikā nevakcinēsies, tad diemžēl arī atlaisti, jo uzņēmums nevar gaidīt. Mums ir jāstrādā tālāk. Mēs likumus neizdomājam, mēs viņus tikai ievērojam. Šis pasākums ir arī reize, kad paldies tiek teikts lielākajiem nodokļu maksātājiem. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, TV Kursa.